Labrīt. Vispirms gan mēs gribētu sākt par strateģiskiem valsts uzņēmumiem, par TET un LMT, tātad, kuru līdzīpašnieks Zviedru Telijā, ar to noteikti sarunas, jūs ekonomikas ministrija pārstāvot arī valsts tajās. Esat teicis, ka tiek meklēt risinājumu, kā nostiprināt valsts īpašuma tiesības un kontroli tajā. Es gribētu drusku tā detalizētāk, ko tas nozīmē. Centieni būs atpirkt valsts daļas, ir runa par kaut kādu proporciju pārdali, par ko ir stāsts? Tās jau ir zināmas detaļas, bet jā, mēs skatāmies tā skaitā arī šajā virzienā un kādā veidā šo uzņēmumu vērtību kāpināt un kādā veidā nostiprināt valsts intereses un valsts iespēju ietekmēt šo uzņēmumu attīstību virzienā, kas nav orientēts tikai uz peļņu, bet arī uz inovāciju attīstību, drošības jomas stiprināšanu un tas, kas ir valstī svarīgs. Tā kā mēs esam nodefinējuši šīs valsts intereses šajos uzņēmumos un tagad jau šī saruna procedūra ar otru akcionāru, kur mēs pirmo ciklu veiksim līdz oktobra vidum, kad oktobra vidum mēs atgriežamies valdībā ar ziņojumu par to, kā veikusies šī saruna gaita, un jau plašāk tad runāsim par tiem un daudz detalizētāk runāsim par tiem iespējamiem risinājumiem, kurus mēs tad varētu arī reāli īstenot. Ko pašlaik nevar izdarīt bez sarunām ar akcionāru visos jūsu pieminētajos aspektos attiecībā uz konkurencspēju, attiecībā uz drošību? Šobrīd ir tā, ka no šī akcionāra līguma, kas ir sastādīta, ir tādi, ka ja viens akcionārs nevēlas iet tādu ceļu, viņam ir iespējas pilnībā bloķēt jebkuru lēmumu. Un diemžēl tādi gadījumi ir bijuši. Ir bijuši dažādi savstarpējās konkurences gadījumi, kad šie uzņēmumi savā starpā konkurē, cīnās pa vienu un to pašu lietu. Tā kā, ir pietiekami daudz tādi gadījumi bijuši pavisam nesenā vēsturē, īpaši drošības jomā, kas man liek uztraukties šo jautājumu visvairāk, kad šīs investīcijas tiek apturētas, jo šīs investīcijas neatbilst otru uzņēmu politikai, kas ir tieši telekomunikāciju uzņēmu politika, un tas mēs šos uzņēmus neredzam kā tikai vienīgi komunikāciju uzņēmumus. Mūsu ieskatā šie uzņēmumi pildos plašāku lomu. Tie nav tikai kā vietas, kas nes kaut kādas ieņēmumus peļņu. Tas ir daudz plašāks tvērens. Konkurētspējas veicināšana ciešā sastaistē arī ar finansējuma pieejamību. Te arī stāsts, protams, ir par kreditēšanu. Kāda ir šī brīža situācija, cik aktīvi valsts pašlaik iesaistās un šo jautājumu arī risina? Šobrīd mēs redzam, ka banku peļņas rādītāji pirmajos 5 mēnešos ir bijuši 250 miljoni eiro. Tāpat laikā izsniegto kredītu apjoms, diemžēl, nav pieaudzis tādā apjomā, kā mēs to gribētu. Pieaugumi ir samērā gausti, ir aptuveni 2-3% apmērā pret iepriekšējo gadu, un mums ir jāatrod veids, kā būtiski to palielināt. Un tas, pie kā mēs šobrīd esam nonākuši, pie tā, ka mēs plānojam ieviest bankām virspeņas nodokli. Bankām pret iepriekšējo gadu šī peļņa nav īpaši, ir pat samazinājusies, bet pret 22. Gadu viņi tik un tā saglabājusies divreiz lielāk, kā tā būtu normālos apstākļos. Un tas ir nevis tāpēc, ka bankas būtu īstenojuši kādu agresīvu kreditēšanas politiku un finansējas Latvijas tautsaimniecību, bet tāpēc, ka ir Eiropas centrālās bankas paaugstinātās likmes, kas ar mērķi mazināt inflāciju. Latvijā inflācija jau pēc būtības ir nomazinājusies līdz absolūti minimāliem līmeniem. Mums nepieciešams, lai banka šo naudu iegūtu tautsaimniecībā. Mēs varam runāt par dažādu veidu vienošanām, bet šobrīd tā vienošanās, ko mēs redzam, kas būtu visefektīvākā, būtu tāda, ka mēs ieviestu bankām virspeņas nodokli, banka šo nodokli pēc būtības samaksātu, bet dot iespēju bankām parādīt savu labo gribu, un ja bankas sāktu finansēt tautsaimniecību, un mēs nosakām šo rādītāju, kas mūsu ieskatā būtu optimālais, tas ir divkāršais apjoms no nominālā IKP, kas paredzētu, ja šobrīd ir kādi 3%, tad tas būtu kādi 8 līdz 10% apmērā kāpināt kredītu portfeli pret iepriekšējo gadu. Ja kaut kas tāds notiktos, tad Latvijas ekonomikā ieplūst aptuveni 1,5 miljardus eiro vairāk līdzekļu. Bez revolveru pie deniņiem, tēlaini runājot, bankas to nedara? Šobrīd ir bijuši visi iespējas bankām to darīt, bet tas pieaugums ir 3%. Un jāatrod ir labāki motivējošie instrumenti, un šī būtu tāda saudabīga vienošanās ar bankām. Lūdzu,
Mēs uzliekam jums šādu nodokli, jūs viņu varat arī nemaksāt, ja jūs sākat finansēt tautsaimniecību. Un mēs arī skatāmies šo modelu, šobrīd esam nonākuši pie secinājuma, ka mēs viņu varam ieviest arī individuāli katrai bankai, lai izvairītos no kolektīvas bezatbildības, ka varētu teikt, mēs jau finansējām, bet tie citi nē. Mēs šo varam noteikt arī katrai bankai individuāli, un ja šī banka izpilda tās saistības, lūdzu, mēs šo naudu varam atgriezt jums atpakaļ, jo tā nauda, ja banka nofinansēs tautsaimniecību būtiskāk nekā viņi to darīs, šī nauda nodokļos tāpat ienāks tautsaimniecībā daudz lielākā apjomā. Jūsu ideja šī ir? Vai šī... koalīcija atbalsta plašāk pārunāt? Mēs esam jau arī plašāk runājuši par šo ideju, un šobrīd vismaz mani sajūta, ka šī ideja varētu iegūt arī pozitīvu atbalstu arī iekš citiem partneriem. Sajūta pagaidā. Bet nu, man ir pārliecība, ka mums pilnīgi noteikti šis modelis jāievieš ar nākamo gadu, lai nākamā gada budžetā mēs jau varētu rēķināties ar tiem 75 miljoniem, ko mēs varētu iegūt uzreiz. Un, protams, šis motivācijas instruments varētu sākt strādāt jau pēc iespējas ātrāk. Bet tie būs konkrēti normatīvu aktu grozījumi, kāda priekšlikuma, ko jūs nāksiet, vai tā ir tā doma, ko jūs tad deleģējat izstrādāt rūpīgāk kādām citām instancēm? Nē, tā būtu konkrēta iniciatīva, kurai tik jāpieņem jau nākamā gada budžeta paketē. Tas ir budžeta paketes jautājums, lai mēs ar šiem līdzekļiem varētu jau reiķināties, lai saktu tās nepieciešamības, kas budžetā būs nākamajā gadā. Nu, it kā jau pērn mēs par šo diezgan plaši runājām, es domāju, nu, ne tikai mēs šeit, bet vispār arī valdības līmenī tas tiks spriests. Nu, tā kā ruska noērēts, kā nepārāk perspektīvas saistībā arī ar banku iebildumiem, tur tiesāšanās draudi un tamlīdzīgi. Cik liels varētu būt šis nodoklis, un vai tagad jūs neparedzat, ka kaut kāds pretspiediens var arī apturēt šo iniciatīvu šajā fāzē? Mēs esam reiķinājuši, ka tas varētu iegūt divos gados 150 miljonus papildus budžetā, 75 miljoni gadu, un tas, bet redziet, atšķirība tāda, kad mēs arī ar Komercbankām runājam un ar finanšu sektoru runājam, un viņu paušu apņēmību finansēt tautsaimniecību, nu tad lūk, ja jūs finansēsiet tautsaimniecību tā, kā jūs to esat pauduši, ka jūs esat gatavi to darīt, tad jums šis nodoklis varat arī izvairīties no šī nodokļa maksājuma. Un ja tas tiek nostiprināts likumā, tā manā ieskatā ir labākā vienošanās, kādu bankām var tikt piedāvāt. Tātad, ja jūs palielināt pēc būtības šo savu ambīciju, es šodien, skatoties šo situāciju, neredzu citu veidu, kā iet ar tādiem stingrākiem nosacījumiem, ar tādu aktīvāku pozīciju, jo visas ilgstoši visas iepriekšējās diskusijas ir beigušās ar rezultātu, kādu mēs redzam šodien datos, tie 3% pieaugums. Un pret iepriekšējo gadu pastāmies Lietuvai, Igaunijai, kāda ir šī izsniegto kredītu apjomu tautsaimniecības finansēšanā, viņi ir būtiski lielāk, tā šķēri ir būtiski, viņi pat reizēm atšķirās atsevišķos segmentos. Līdz ar to mums arī no mūsu puses jānāk kādu nu, neteiktu agresīvāku, bet nu, daudz nopietnāku pieeja, kā šo jautājumu risināt. Un šī ir tā pieeja. Lūdzu, maksājiet vai nu maksājiet nodokli vai finansējiet tautsaimniecību. Nostiprinam to likumā, nevis ar kādu vienošanos, bet likumā nostiprinam šādu te pieeju. Ja banka sāk finansēt tautsaimniecību, lūdzu, jums šis nodoklis tiks atgriezts atpakaļ. Ja nefinansēsiet, mēs šos naudas līdzekļus ieguldīsim paši savās budžeta prioritātēs, instrumentos un sāksim paši ieviest arvien jauns instruments. Mēs jau šobrīd mums darbojās valsts kreditēšanas programma mazajam biznesam, kas ir veiksmīgākā kreditēšanas programma šobrīd, kur mazais biznes var dabūt aizņēmumus savu biznesa attīstību. Caur Altumu. Nākamajā gadā mēs skatāmies, ka mēs atvērsim jau jaunu programmu hipotekārajai kreditēšanai reģionos. Ja reģionos bankas nesniedz kredītus hipotekāros, tad Altums ies un sāks to darīt viņu vietā. Un mēs to turpināsim attīstīt vēl un vēl, kamēr bankas pašas sāks to darīt. Un te ir tie motivējušie instrumenti, kurus mēs viņam liksim vēl un vēl, lai viņi, nu, paši saņemtos, jo iet tikai un vienīgi bezriska biznesā, kur viss tiek nogalvots ar valsts garantijām, kur tiek viss nogarantēts, nu tā īsti arī nevar turpināt. Tomēr ir jāuzņemās kaut kādi riski, un mēs no savas politikas, ko mēs īstenojam ar savām institūcijām, redzam, ka tie riski nemaz nav tik lieli, kā mums stāst. Nu, mazajā biznesā tie kredīti ir labi, kuri nāk un prasa, un kuriem tiek izsniegti. Tad gan uzņēmēji, gan iedzīvotāji, bet agresīvāk pie no banku puses, no valsts puses, tātad, kā jūs sakat, bet kurš tad to kreditēšanu varētu īstenot? Altumu jūs pieminējāt, bet vai tur kaut kāda atsevišķa vērtēšana, kuras vēl valsts iestādes vai
Viennozīmīgi tas ir Altums, un caur Altumu arī šo hipotekāro kreditēšanu varētu īstenot. Esam veikuši jau pirmos aprēķinus. Mēs redzam, ka nākamajā gadā, ja budžetā mums izdosies, mēs esam arī veikuši pārdales savas ministrijas ietvaros. Mēs esam pārskatījuši savu budžetu, atraduši arī finanšu līdzekļus šai aktivitātei. Ja tas viss mums tiks īstenos, mēs redzam, ka tie varētu būt 2,5 līdz 3 tūkstoši mājsaimniecību, kurētu saņemt kredītu īpašam iegādē. Tie ir dzīvokļi ārpus lielajām pilsētām, lauku teritorijās, kur summas ir 10, 15 tūkstoši, 20 tūkstoši. Cik tā kopējā summa, kas būtu tam atvēlama? 2-3 tūkstoši mājsaimniecībām, cik iespējams dot? Tie būtu finanšu instrumenti, kur kopējā vērtība varētu būt aptuveni ap 40 miljoniem eiro, kuras mēs šobrīd skatāmies, bet nu, tas ir darbs pie nākamā gada budžeta, ja tas tiks īstenots, un es neredzu iemeslu, kāpēc tam nevajadzētu tikt īstenotam. Tās ir iekšējās pārdales, ko mēs ministrijā esam veikuši. Mēs šo īstenojam. Tā varētu būt arī vēl viena veiksmīga programma, kas kalpotu kā atbalsts tautsainiecības attīstībai, lai iekustinātu mājokļu tirgu. Lai bet jau tās... nākamo gadu? Vai ne vēl? Protams, uzreiz jau nākamo gadu. Nav ko, es domāju, kavēties. Šīs lietas ir acīm redzamas, ka viņas nepieciešams. To norāda reģionos cilvēki, kas aizbrauc uz Krāslavu. Man nevar neviens atbildēt Krāslavā, kad pēdējo reizi saņemts hipotekārais kredīts visā pilsētā. Nevis kaut kur, bet visā pilsētā. Un šeit nu, tā ir lieta, kas ir nepieciešama. Jaunās ģimenes atnāk, viņi grib iegādāties mājokli. Viņi nevar saņemt kredītu. Tas viņiem nevis nevar saņemt tāpēc, ka viņi nevar vai viņam alga, viņiem pat nepiedāvā. Neviens nepiedāvā tādu pakalpojumu. Un tā ir problēma. Un, nu, līdz kas ir jārisina. Un mēs skatāmies šos risinājumus. Mazajam biznesam bija tas pats. Ieviesām šo jauno programmu. Ļoti veiksmīgi strādā. Redzam, ir gan klienti un ļoti daudz klienti. Jūsu vārdiem tā ir tāda agresīvāku soļu spešana. Jūsuprāt, kā banku sektors uz to reaģēs? Nu, banku sektora peļņa ir 5 mēnešos 250 miljonu eiro. Un ir jāprotās šo peļņu ne tikai gūt, bet arī ieguldīt atpakaļ Latvijas tautsainiecībā. Nu, juristiem būs daudz naudas, ko samaksāt, piemēram. Mēs jau arī tomēr skatāmies, ko mēs darām, un lai tas viss būtu tiesiski un pamatot. Un kaut vai mūsu paši kaimiņu valsts Lietuva ievies šo virspeļņas nodoklu un mierīgi turpina to pagarinu un turpina strādāt. Nu, kā redzam, nekas jau dzīvē viņiem nav slikts noticies. Un viņi šos naudas līdzekļus iegulda tur, kur viņiem tas nepieciešams. Arī mums ir pietiekoši daudz jomas, kurām nepieciešama līdzekļa nākamajā gadā. Tai pašai tautsainiecības attīstībai, kur šī nauda liek noderētu. Un vai aizsardzības jomā, nu tur tās rekord aizsardzības jomā 1,3 miljardi nepieciešami nākamajā gadā, kas ir no ministrijām iesniegts. Tā kā kam to naudu izlietot, gan jau ka politiķi vienosimies, bet galvenais jau ir radīt šos motivējošos instrumentus, lai tā tautsainiecība tiktu sākt finansēt ar sarunām. Laiks ir parādījis, ka sarunām nepietiek. Mums tautsainiecības izaugsme un finansēšana nepieciešama šodien, nevis pēc 2-3 gadiem. Līdz ar to jāsāk nopietnāk un agresīvāk pie šī jautājuma risināšanai.